sakarā ar saņemto iesniegumu Rīgas centra iecirknī tika uzsākta administratīvā lietvedība. Šīs lietvedības laikā mēs precizēsim visus apstākļus, un ja būs nepieciešams, tad arī veiksim tālākās darbības. Tas varētu būt gan krimināla procesa ierosināšana, gan arī skatīt šo lietu administratīvās lietas ietvaros. Bez tā, protams, mēs aicinām visas iesaistītās personas vērsties Rīgas centra iecirknī ar saviem paziņojumiem par notikušo. Gaidīsim jūs Matīsa ielā 9. Es sapratu, tur ir pat tā kā par huligānismu, ja? Es tā sapratu no... Uz doto brīdi uzsākt administratīvā lietvedība par sīko huliganizmu, bet ja šīs lietvedības laikā mēs iegūsim vēl kaut kādu papildus informāciju, mēs varēsim to pakvalificēt. Mums vajadzīgs bija pamats, lai mēs varētu veikt kaut kādas darbības un saņemot attiecīgos iesniegumus, mēs uzreiz varējam uzsākt darbības. Mēs gribētu, lai iesaistītās personas vēršās pie mums paši, ar informāciju par šo notikumu, bet ja viņas pie mums neatnāks, mums ir visas iespējas veikt nepieciešamos pasākumus, lai šīs personas noskaidrotu.